skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas noskaidro. Melu detektors. Labdien! Atsevišķu partiju priekšvēlēšanu reklāmās un informatīvajos materiālos netrūkst solījumu. Nav taupīta arī kritika valdībai un izceltas sāpīgākās problēmas, tostarp bezdarbs un emigrācija. Pēdējo divu gadu laikā praktiski nepazeminās bezdarba līmenis, bet emigrācija saglabās stabilu tendenci. Statistika liecina par pretējo. Pēc dažādām metodēm veidotie nodarbinātības valsts aģentūras un Eurostat dati liecina, ka bezdarbs samazinās kopš 2009. Gada. Tas attiecas arī uz pēdējiem diviem gadiem. Pēc NVA datiem 2012. Gadā bezdarba bija 11%, pērn 9%, bet šī gada augustā vairs tikai nedaudz virs 8% darbspējīgo iedzīvotāju. Divu gadu laikā bezdarbnieku rindas sarukušas par aptuveni 30 000. To parāda arī citi dati. Centrālās statistikas pārvalde aprēķinājusi, ka nodarbināto skaits šogad otrajā ceturksnī bijis par 22 000 lielāks nekā pirms diviem gadiem. Līdzīga statistika arī valsts ieņēmumu dienestam. Pēdējo divu gadu laikā darba ņēmēju skaits palielinājies par 21 000. Eiropas pētījumu birojas Eurostat, kas pēta ar citām metodēm, aprēķinājas, ka pirms diviem gadiem bez darba Latvijā bija 15% iedzīvotāju. Tomēr arī viņu mērījumos redzams bezdarba samazinājums. Bez darba esošo skaits pagājušo gadu samazinājies līdz 12%. Ekonomists Edmunds Rudzītis skaidro, ka vakanšu skaits šobrīd ir lielākais kopš 2008. Gada. Iespējas atrast darbu ir labākas. Secinājums? No sirds Latvijai, runājot par stabilo emigrāciju un nemainīgo bezdarbu, sabiezina krāsas. Emigrācija joprojām ir problēma, taču vismaz bezdarbs ar katru gadu mūsu valstī krītas. Birka tukšas pļāpas. Mūsu aprēķinus un informācijas avotus meklējiet LSMLV un 5LV Facebook lapā. Skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas noskaidro. Melu detektors.